Bet nu, Saskaņā tomēr ir līgums ar, ar Putinu partiju. Mēs varam parunāt par to. Labi, labi. Es... nu, redzi, kāpēc nē? Smūdīgi, patiek kaut ko pateikt, bet tālāk analīzes nav, atvainojiet. Nu, tas ir apmēram tā kā tu redzi, dakters tev nāk ar skalpeli, un tu pateik, viņš man taisās nogalināt. Lai gan patiesībā tas ir, lai tavu dzīvību glābt. Bet redzi, visiem... Šī ir interesanta tēma, bet... Bet visiem latviešiem ir koalīcijas līgums pret Putinu, viss kārtībā. Atvaino, latviešiem šis ir pats svarīgākais līgums pēc NATO, pēc mūsu iestāšanās NATO mūsu drošībai. Šis. Jo kurš šis? Šis ar pašlaik... Kā, ar ko? Līgums ar Putinu? Jā, ar vienoto Krieviju. Es tev paskaidrošu, kāpēc. Aiziem reklāmas pauzē. Bet pēc tam izrunājam šo jautājumu. Tas būs interesanti. Līgums nav ar Putinu, jā. Līgums, kas tika noslēgts sentējos laikos, kad vēl Bush, Amerikas prezidents, iesaistījās Putina acīs un pateica, ka viņš tur redz skaistu dvēseli un ka viņi varēs sastrādāties. Un šis līgums, kāpēc tika slēgts? Viņš tika slēgts toreiz, ja jūs atceraties, bija daudz vēl krieviskie politiskie spēki, kuri nāca daudz radikālākām uzstādījumiem. Un mums, pateicoties šim līgumam, izdevās viņus sakopot visu šo krievu valodīgās sabiedrības atbalstu zem sevis. Tas nozīmē, kāpēc tiklīdz mēs pārtrauksim šo līgumu, sāksies atkal radikalizācija. Ja mēs zinām tās aptaujas, ko mēs esam redzējuši, ka 60% atbalsta krievu valodīgo Putina politiku, 30% no viņiem atbalsta pat Krimas aneksiju, tad kas notiksies tālāk? Nākšais solis sāksies sabiedrības radikalizācija. Un no tā būs ļoti liels problēmas. Un tas nevienam nav vajadzīgs. Un tā kā, tas, ko mēs darām, mēs ar to nesam reāli tādu smagu nastu par to, lai tiešām nodrošinātu stabilitāti šeit valstī. Un tas būtu tomēr jānovērtē. Savukārt tie spēki, kuri ieinteresēti, ka tādā veidā viņi varētu dabūt sev lielāku elektorātu, tas ir otrais radikalizācijas gals, jo pretēji sāktos otrais radikalizācijas gals, un tur sāktos elektorāta pārdale. Un tāpēc katru reizi, tiklīdz tojas vēlēšanās, šī vēlēšanas, tā šī kārtas tika izvilkta laukā, lai viņi izspēlētu. Bet šī izspēle būtu par ļaunu reāli katram latvietim.